desmitiem traktoru šodien pārņēma Bausku. Policijas pavadībā caur pilsētu zemnieki brauca vairāk kārt. Sastrāgumi manāmi, kur vien raugās. Vairums iedzīvotāji gan protestētāji centienus tikt valdības sadzirdētiem atbalsta. Nu, redzēsim, kas būs, bet nu, es tā domāju, ka diez vai palīdzēs, vajadzēs agresīvāk. Uzrunātie lauksaimnieki šeit Bauskā saka, ka viņu pacietības mērs ir pilns. Šis ir brīdinājums par to, kā protesti varētu izskatīties Rīgā. Mēs neesam dusmīgi, mēs esam uz sadarbību, bet ja netiks pieņemt mēri, mēs turpināsim protestēt. Mums vajag reāli, lai mēs normāli varam strādāt, lai mēs varam attīstīt ražošanu. Mēs gribam strādāt, mēs varam strādāt, bet mums vienkārši neļauj strādāt. Visa šī birokrātiskā sistēma bezjēdzīgā. Un ministrija necīnās, ministrija tieši veicina visu šo. Es vēl šobrīd neesmu saņēmis visu, ko, kas tika solīts. Ja? Un tātad, kā es arī varu savu lauksaimniecību plānot, kā es varu rēķināties ar maksājumiem, ja pagājušajā gadā bija tā, a šogad ir kājām gaisā. Ja? Un pat vēl nav skaidrs, kas būs un kad būs. Bauskā protestētāji cenšas ierobežot satiksmi pēc iespējas mazāk, lieka neapstājas un sagatavots plāns arī, ja kādam traktoram rodas tehnisks kibels. Principā esmu tehniskais traktors, ja gadījumā kāds noplīst. Tad es viņu nu, novelkšu malā un vēl nesko. Es strādāju zemnieku saimniecībā, nu, grūti laiki, kā saka, grūti. Jūs esat tā kā atbalsta auto? Jā, arī ko man divi traktori aizmantoja. Kāpēc jūsu zemniecība bija svarīga šodien pārstāvēt? Šis jau viss ir, protams, sekas. Cēloņi jau ir notikuši jau 30 gadu apakaļ. Piedalījos tajos streikos, bet organizēju, nevis piedalījos. Un prasības jau nav mainījušās. Tur bija Latvijas nelaime, tā ir ierēģiņa armija, birokrātija, politiskā mafija. Un nekas jau nav mainījies. Viss tas pats. Man jau bija kauns sēdēt mājās, jo visa Eiropa protestē, ja, un mums viss sūdīgākie. Subsīdijas mums ir zemākās. Mēs smējamies, ja mums iedod tagad vācieši sevišķi tur streiko, ja mums iedod vācu tos te noteikumus, mēs nekur neiet. Arī citās pilsētās protestētāju netrūka. Liepājā šodien sabrauca ap 200 traktoru. Liepājā protestētājs sagaidīja ar ovācijām un Latvijas karogiem. Sen jau vajadzēja zemniekiem nu, sanāk kopā un parādīt savu nostāju, jo nu, nozarē tik daudz nesakārtotas lietas, manuprāt, kad malečka var šitā savākties kaimiņi, novadnieki kopā un parādīt savu nostāju. Daugavpilī pulcējās pierobežā strādājošie graudkopji, kā arī daudz lopkopju. Viņu vidū arī ģimenes ar bērniem. Tu gribēsi laukos palikt, kad izaugsi liels? Nezinu, varētu. Kam būtu jānotiek, lai mazais paliktu laukos? Atbalstam no valsts, no Eiropas, teiksim, samazināt to birokrātisko slogu, lai kaut cik arī viņš redzētu, ka mēs ka tomēr varam nopelnīt un ka ir kaut kāda perspektīva. Traktoru tehniku un cilvēku viedokļus šodien iemūžinājām arī Valmierā un Rēzeknē. Reportāžas no šīm pilsētām atrodams Latvijas televīzijas sociālo tīklu kontos un portālā lsm.lv. Dāvids Frenefelds, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.